un sniegt palīdzību pie pirmās trauksmes, nevis tad, kad sienas gāžas virsū un bez stiprām nervu zālēm un slimnīcas vairs nevar iztikt. Tāda vēlme devos impulsu jaunā ambulatorā centra celtniecībai Rīgā Tvaika ielā. Līdz ar plašo polikliniku plāno ievērojumu samazināt laiku, ko pacients pavada ārstējoties slimnīcā. Un šodien Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra jaunceļamā ambulatorā centra ēkā iemūrēja kapsulu ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Un turpināja Kīnce. Ar vairākām monētām un vēstījumu pildītā kapsula, kurā tiek ielikt arī zāļu receptes blanka, tagad tiek iemūrēta jaunā centra pamatos. Tajā atradīsies psihiatriskās palīdzības dienas stacionārs, kā arī strādās narkologi, mūzikas, dejas, mākslas un drāmas terapeiti. Nākamgad slimnīca svinēs 200 gadu jubileju, un tās teritorijā senās celtnes atradīsies blakus jaunajām. Mēs tiešām nākošgad svinām šo te lielo jubileju, un mums ir gan šīs te vecās vēsturiskās ēkas, kurām gan renovācija ir, vai arī kuras vēl gaida savu renovāciju, bet šīs te modernais centrs, viņš ienesīs svaigu elpu, un noteikti viņš arī līdzi apkārtējo vidi pavilks, kas ir mūsu dārs, mūsu apkārtne, lai būtu pieņemamāka, saprotamāka. Pasaules kopējā veselības aprūpes tendence ir iet pie pacienta un nevis pacientu vest uz sistēmu, kā tas ir bijis ierasti. Un šis ir tas brīnišķīgais solis, ko šobrīd dara Rīgas narkoloģijas psihiatrijas centrs, veic šo ieguldījumu tieši ambulatorijā centrā. Jo ambulatorā aprūpe vienmēr būs lētāka, efektīvāka gan no izmaksu, gan no pacientu komfortabilitātes un arī ārstniecības personu viedokļa. Centra būvniecības budžets ir 6,5 miljonu eiro. 85% izmaksu sedz Eiropas fondi un jau redzamas ēkas aprises. Šodien ir ievirti pāļi, izbūvēti pamati. Kā redzat, pēdējās metriņos ielikām kapsulu nākošām paaudzēm vēstījumu. Šobrīd montējam dzelzbetona konstrukcijas. Apmēram trešā daļa ir samontēta pirmā stāva līmenī. Plānojam līdz jūnija beigām pabeigt dzelzbetona karkas montāžu. Klasiski spāru svētki topošajam centram gan nav gaidāmi, jo pēc projekta ēkais spāras nemaz nebūs. Tā vietā vasaras vidū svinēs jumta svētkus. Aija Kīnce, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.